Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlijas 17. Nodaļā, kur sākot ar 11. Pantu tā mēs lasam. Ceļā uz Jeruzālemi viņš nonāca apvidū starp Samariju un Galileju. Viņam ieejot kādā ciemā, pretim nāca 10 spitālīgi vīri. Tie apstājās istālēm un skaļā balsī sauca, Jēzu mācītāji apžēlojies par mums. Tos ieraudzījis viņš tiem sacīja, ejiet un rādieties priesteriem. Un notika, ka tie ceļā tapa šķīsti. Viens no tiem, redzēdams, ka ir izārstēts, griezās atpakaļ. Skaļā balsī slavēdams Dievu, un Jēzuma pateikdamies tas krita uz sava vaiga pie viņa kājām. Tas bija samarietis. Jēzus vērsās pie tā un sacīja, vai tad visi 10 nekļuva šķīsti no spitālības? Kur ir tie 9? Vai tad cits neviens neatradās, kas grieztos atpakaļ un pagodinātu Dievu, kā vien šis citautietis? Un viņš tam sacīja, Celies, un ej, tava ticība tevi ir izglābusi. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Parasti šo stāstu par 10 spitālīgajiem, kas tiek dziedināti un tikai viens no viņiem atgriežas, lai sacītu paldies Jēzum. Parasti šo stāstu izmanto, lai ilustrētu pateicības nozīmi cilvēka dzīvē. Tikai vienam no 10 ienāk prātā doma atgriezties un pateikties. Vai nav traģiski? Un secinājums tad droši vien būtu ļoti skaidrs, mums katram ir jāmācās vairāk savā dzīvē pateikties, ieraudzīt labo, kas ar mums notiek, un novērtēt to. Un šāds padoms pavisam noteikti ir ļoti labs. Un tomēr, ja mēs lasam šo stāstu, tad tā dziļumos mums atklājas arī vesela virkne citu tēmu par bailēm, par to, kā vispār notiek mūsu dziedināšana, kādiem posmiem mēs ejam cauri, sākot ar šīm bailēm un beidzot nonākot pie uzticēšanās. Par bailēm, par to klātesamību liecina daudz detaļu šai stāstā. Bet nu kaut vai pats šis fakts, te runa ir par cilvēkiem, kas ir saskārušies ar nedziedināmu un nāvējošu slimību. Apzināties sevi kā spitālīgo, tā laika pasaulē nozīmē apzināties sevi kā nāvē nolemtu. Un nav brīnums, ka šie cilvēki ir izmisumā. Kaut arī evaņģēlijas īpaši mums piebilst, ka šis notikums norisinās apgabalā starp Galileju un Samariju, proti teritorijā, kurā vietējie iedzīvotāji vairījās no jebkādiem kontaktiem ar jūdiem, jo valdīja nepārkāpjami aizspriedumi un stereotipi dažādu tautu un dažādu ticību starpā. Tomēr šie cilvēki ir tik izmisuši, tik izbijušies par to, kas ar viņiem notiek, ka viņi ir gatavi pārkāpt pāri visām robežām un meklēt palīdzību pie Jēzus. To, cik tas viņu pasaulē skaitījās aplami, Nu, mēs varam mēģināt tā iedomāties, salīdzinot ar situāciju, kurā mūsdienās, piemēram, ir tādi ļoti apzinīgi kristieši, kuri kādā brīdī saskaroties ar ļoti smagu slimību, saprot, ka nu ir jāizmēģina viss iespējamais, un tad nu viņi dodas meklēt palīdzību arī pie visai aizdomīgiem vārdotājiem, dziedniekiem, brīnumu solītājiem.
Un droši vien daudzi tur malā stāvēdam mierīgu sirdi varētu sacīt, cik tas ir nepareizi un kā to nedrīkst darīt. Bet bailes un izmisums, protams, dara savu. Un šie vīri ir gatavi uz visu. Lai gan arī tagad aizspiedumi spēlē zina savu lomu, viņi jau nenāk klāt pie Jēzus, kā kādā citā stāstā to darīja viens arī spitālīgi slims cilvēks. Bet viņi tur no attāluma nostājas un kliedz uz Jēzu. To nozīmē šis vārds, kas Bībelē lietots, viņi kliedz. Jēzu, apžēlojies par mums. Tā sajūta tāda, ka ir baila pienākt tuvāk, bet vienlaikus ir baila arī pazaudēt iespējams vēl vienīgo cerību. Un varbūt šis klejojošais rabīns, mācītājs, jūds varētu mums palīdzēt. Bet nē, liekas, ka Jēzus negrib palīdzēt. Jēzus viņus visnotaļ rupji atraida. Nu, tā vismaz varētu likties. Jo ko tad viņš viņiem saka? Viņš saka, ejiet un rādieties priesteriem. Protams, mēs esam dzirdējuši šo stāstu līdz galam un vairākas reizes, un tad mēs tā ielasam iekšā šajos vārdos tādu skaidru apsolījumu, ka īstenībā es jūs dziedināšu, un jūs jau tagad esat dziedināti, bet nu ejiet ceļā, un ceļā tad jūs sapratīsiet. Bet tā to var uztvert tikai cilvēki, kas labi pazīst Jēzu un kas ir lasījuši notikumu līdz galam. Bet pašiem spitālīgajiem tas varēja izklausīties un visticamāk izklausījās kā liels atraidījums. Nenāciet pie manis, ejiet pie priesteriem. Viņi zināja, ka vecajā derībā tiešām ir paredzēta šāda lieta. Tur bija noteikta zināma kārtība, kā cilvēks varēja tikt vaļā no šī status, ka viņš ir spitālīgais, proti bīstams sev un citiem. Jā, viņš varēja doties pie priestera, un priesteris varēja tad izvērtēt šo situāciju, noteikt tādu kā karantīnas laiku, lai pārliecinātos, ka tā patiešām ir spitālība, jo citām slimībām bija līdzīgas izpausmes, un dažkārt diagnoze tika noteikti neprecīzi. Un tad, ja beigās izrādītos, ka tas cilvēks tomēr izveseļojas, nu, tad priesteris varēja viņu pasludināt par šķīstu, par atkal derīgu tam, lai viņš atgrieztos dzīvē sabiedrībā. Nezinu, kā precīzi šie vīri dzirdēja Jēzus vārdus, bet nekādas tālākas sarunas nesako, un tie, kas pirms mirkļa ir klieguši un saukuši pēc palīdzības, klusēdami. Aiziet. Un vēlreiz pasvītrošu, es domāju, ka viņiem neuzreiz bija skaidrs, cik īstenībā svarīgs un vērtīgs ir šis Jēzus padoms. Jo viņi vēl ar vienu jūtas slimi un ir slimi. Varu jau būt, ka kādam pat bija kārdinājums Jēzus vārdus ignorēt, meklēt kādu citu dziednieku, jo viņi taču vērsās pie Jēzus ne jau pēc morāles padomiem, bet pēc brīnuma. Bet brīnums šajā brīdī netiek veikts. Šis jūdu rabīns, acīm redzot, negrib ar mums runāt. Viņš mums ir iedevis ļoti pareizu, iepriekš paredzamu padomu. Vienīgā iespēja doties pie priestera. Bet vai tad mēs to nezinām? Vai tad kaut kas tāds var palīdzēt? Un redziet, man liekas, tieši šeit ir ļoti svarīgi mums mazliet apstāties un aizdomāties. Jo, kā jau minēju sākumā, šis notikums un īstenībā arī šis Jēzus ieteikums pēdiņās vai padoms šiem spitālīgiem vīriem ir kāda ļoti svarīga atslēga, lai arī mēs piedzīvotu dziedināšanu savā dzīvē. Jo tas, ko īstenībā Jēzus viņiem iesaka darīt, ja mēs to saprotam, mēs iemantojam ļoti lielu gudrību, kas var palīdzēt mums arī saprast, kā dēļ dažkārt mūsu lūkšanas piepildās un citkārt nē. Jo redziet, mēs tiešām arī paši nereti no Dieva gaidam tādus ātros risinājumus. Mēs esam iekūlušies pamatīgās problēmās, paši vairs netiekam galā,
Un tad ļoti bieži mēs meklējam kādu, kas varētu mūs dziedināt. Bet tas, ko mēs ar to saprotam parasti ir, ka tā būs tāda ļoti konkrēta darbība, ko kāds izdarīs, kāds, kuram ir īpašas spējas vai kurš kādā īpašā veidā kaut ko zin, kāds varēs noskaitīt īstos vārdus vai iedos mums kādu aizsargājošu amuletu vai ikoniņu, kāds zinās, kā iejaukties tajos smalkajos garīgajos procesos un panākt, ka mūsu lūgumi tiek uzklausīti un mūsu vēlmes piepildītas. Tāds ir arī šo desmit vīru nolūks. Viņi jau nenāk pie šī Jūda, lai tas viņus mācītu dzīvot. Viņi nāk, lai tas izdara lietu. Palīdz mums, izdari ar mums tā, ka ir labi. Ļoti bieži mēs šādi arī lūdzam Dievu. Mēs gribam palikt tie, kas mēs esam un tur, kur mēs esam, bet piedzīvot, ka rīt mūsu dzīvē notiek savādāk, nekā notika šodien. Un tieši uz to Jēzus atbild ar šiem mīklainajiem vārdiem. Ejiet un rādieties priesterim. Vēlreiz sacīšu, tie var izklausīties vienkārši kā traidījums. Lieciet mani mierā. Ejiet pie cita. Mēs varētu pat iekšēji mazliet izbrīnīti būt, kāpēc Jēzus liek nabaga slimajam cilvēkam, kuram jau tā ir tik grūti doties grūtā ceļā, vai tas nav tā necilvēcīgi? Bet īstenībā tas ir patiešām vienīgais ceļš, kā nopietnas lietas mūsu dzīvē var tikt atrisinātas. Jo atšķirībā no tā, ko minējām, rādīties priesterim Jēzum nozīmē ne jau tikai tādu formālu vizīti pie viena cita dziednieka, kurš tad variks vajadzīgos rituāls un ātri visu nokārtos. Bet priesteris šajā gadījumā ir bauslības, dieva likumu zinātājs, cilvēks, kura uzdevums ir spēt saprast un izskaidrot dieva gribu mūsu dzīvē. Citiem vārdiem Jēzus aicina šos cilvēkus doties ceļā atpakaļ pie Dieva likuma pazīšanas, pie dzīves saskaņā ar tiem. Jūs gribat būt dziedināti no savas slimības. Jūs gribat, ka kāds jums iedod amuletu un ātru risinājumu. Bet tādu īsti nav. Jo slimība, ja tā patiešām ir nopietna un bīstama, vienmēr ir aicinājums cilvēkam pārvērtēt visu savu dzīvi. Un tas, starp citu, notiek atkal ļoti dabiski un nenovēršami. Tas ir kā tāds instinkts, kas mūsos ir ielikts. Cilvēki automātiski sāk meklēt sevī vainas un kaut kādu atbildību. Tikai tāda rakāšanās savās emocijās var mūs arī aizvest ļoti tālu prom no realitātes, ja mums trūkst jebkādu objektīvu pieturas punktu. Un tāpēc, ja es saku, nevis ejiet un pārdomājiet, kāpēc ar jums tā notika, izvērtējiet savu līdzinējo dzīvi, mainiet savu domāšanu un attieksmi, tad jūsu dzīvē iestāsies pārmaiņas. Bet viņš viņu sūta ļoti konkrēti pie priesteriem, uz Dievnam, Dieva tūmā. Viņš saka, dodieties ceļā, kur jūs sen neesat staigājuši. Tur jūs atklāsiet Dieva gribu savā dzīvē. Jo tikai tad, ja jums izdosies atrast šo ceļu atpakaļ, to ceļu, ko simbolizē priestera darbs, ceļu, kas palīdz tev izlīgt ar Dievu, savienoties ar Dievu, tikai tad tu vari gaidīt, ka tavā dzīvē sekos citāds spriedums, nekā šobrīd tas ir pasludināts. Un tā ir viena no galvenajām Bībeles atziņām. Dievs šajā pasaulē nedarbojas tādā gluži patvaļīgā veidā. Jā, viņš sniedz savu žēlastību bez nopelnu, bieži mūs tā pārsteidz, cik dāsni
Dievs rīkojas, un tomēr pamatā vienmēr pastāv kāda kopsakarība starp to, kas un kādi mēs esam, un kāds ir Dievs spriedums par mums. Starp citu, mēs paši būtu nelaimīgi, ja galīgi nekādas kopsakarības nebūtu. Ja cilvēks varētu darīt un būt jebkāds, bet tas, kas ar viņu notiek, vai pareizāk sakot, tas, kā viņa dzīve tiek vērtēta, Dieva priekšā būtu atkarīga no citiem apstākļiem. Lūk no tā, ka es esmu bijis tur kaut kur un kāds manā vietā kaut ko ir izdarījis un tagad viss ir kārtībā, kaut arī es īstenībā esmu neciešams cilvēks. Nē, Dievs raugās uz mums taisnīgi un konkrēti. Un tas nenozīmē, ka viss, kas mūsu dzīvē notiek, ir tagad mūsu vaina. Pastāv ciešanas, kur nozīme un jēgu mēs nevaram skaidri ieraudzīt. Pastāv ciešanas, kas mūs skar, un mēs nesaprotam, kāpēc. Bet tas, par ko Jēzus runā, viņš saka, tas, kas tev šajā kritiskajā brīdī ir vajadzīgs, visu pirms. Tas nav atkarīgs ne no viena cita, bet no tavas attieksmes. No tavas gatavības šajā brīdī atgriezties un piederēt Dievam. Un tāpēc Jēzus saka, dodieties ceļā. Viņš pat viņiem nesola, ka viņi tiks dziedināti. Viņš saka, ejiet atpakaļ pie Dieva. Meklējiet viņu. Caur to jūs atradīsiet risinājumu. Un te gribas piebilst, cita risinājuma nav. Mēs varam tikt mānīt ar to, ka kāds var mūsu vietā visu izdarīt, bet tā nav taisnība. Tikai mēs varam šo ceļu iet, un kamēr mēs to neejam, daudzas lietas mūsu dzīvē nevar tikt atrisinātas. Un tad mēs lasam, ka viņi aiziet, un ceļā tie tapa veseli. Un man liekas, tā ir ļoti iepriecinoša ziņa mums visiem. Jo, redziet, tur netiek sacīts, ka sasnieguši gala mērķi, aizgājuši tur pie priestera, visu izdarījuši. Tad viņi tika dziedināti. Bet viņiem esot ceļā, viņu dzīvē notiek pārmaiņas. Tas nozīmē, ka jau tajā brīdī, kad viņi ir nostājušies uz šī ceļa, kas tuvina Dievam, ar to brīdi situācija mainās. Viņi tiek dziedināti. Dziedināšana nav auga par labu uzvedību, bet dziedināšana ir viens blakus efekts īstai patiesai garīgai dzīvei. Tev nav jāsasniedz pilnība, lai tad Dieva svētība varētu nākt pār tevi, bet tev ir jāpārstāj bēgt no Dieva. Lai Dieva svētība varētu plūst. Un šādā ziņā šiem vīriem ir jāpagriežās, viņiem ir jāmaina virziens, viņiem ir jāmaina lielais jautājums no tā, ko es šobrīd savā dzīvē nevaru atrisināt uz to, kas notiek manās attiecībās ar Dievu. Jo izrādās, ka nostāšanās uz īstā ceļa ir pietiekama, lai atvērtu pārmaiņas un žēlastības iespējas. Protams, arī šo mums nevajadzētu pārprast. Runa nav gluži par to, ka mums atliek vienkārši tagad ieņemt kaut kādu īsto pozu Dievu priekšā, un līdz ar to visas problēmas būs atrisinātas. Dziedināšana, starp citu, arī ir ļoti plašs jēdziens, kā to arī norāda, starp citu, šī stāsta noslēgums. Bet galvenā doma ir skaidra. Dzīve aizvien tuvāk Dievam mūs maina, un līdz ar to mūsu rīcībā ir jaunas iespējas un jauni risinājumi. Reizēm tas nozīmē fizisku dziedināšanu, reizēm tas nozīmē, ka pēkšņi tu iegūsti spēku panest savas nastas, bet jebkurā gadījumā visi desmit var sacīt, ka šis ceļš mūs ir izglābis. Šis ceļš mūs visus ir izglābis. Es esmu glābts. Es to zinu,
Es to redzu, es to jūtu. Dieva tuvums maina mūsu dzīves. Tātad vēlreiz. Bailes no iznīcības bieži vien ir vienīgās, kas cilvēkiem liek tā pa īstam meklēt un jautāt. Un sākumā mēs izmēģinām visādus risinājumus, un mums liekas, ka kāds varētu mums palīdzēt un izdarīt mūsu vietā. Un tad vienā brīdī mēs nonākam pie atziņas, ka nē, nav cita ceļa, man pašam ir jādodas ceļā pie Dieva. Man ir jāuzdod jautājums, ko es varu un kas man būtu jāmaina manā dzīvē, lai es nonāktu tuvāk Dievam. Neviens manā vietā to neizdarīs. Mana problēma arī nav savādāk atrisināma. Lai kādi būtu manas problēmas cēloņi, risinājums vienmēr ir šis atrast pamatu zem kājām, ko dod Dievu pazīšanu. Es nostājos uz šī ceļa, manā dzīvē notiek pārmaiņas. Un jebkuras pārmaiņas iepretī tam izmisumam, ar kuru es sāku savu ceļu, ir pozitīvas pārmaiņas. Un tāpēc esot šajā ceļā, es iegūstu mieru, sāku plūst svētību. Es tieku apžēlots, es tieku dziedināts, es varu izturēt, es zinu, kam es piederu. Bet tieši tad, kad mēs saprotam, nu nav cita ceļa, ir jāiet pie vienīgā, kas var mums palīdzēt. Jāiet nevis tāpēc, lai palūktu, un viņš mums iedotu visu gatavu, bet jāiet no iekšpuses, mainoties iepratī viņam, mainoties, tuvojoties savā sirdī viņam. Tieši tad, kad mēs to daram, mums sagaida vēl vienas lamatas. Jo redziet, ja sākumā cilvēks tika kārdināts domāt, ka viņš var visu atrisināt, atrodot kādu, kas izdarīs manā vietā, tad tagad, kad viņš ir nostājies uz izaugsmas ceļa, kad viņš ir sācis saprast, lietas būtība ir tajā, kā es rīkojos, man ir jāmainās. Un viņš piedzīvo, ka mainoties, mainās arī sajūta, mainās arī dzīve. Tad nākamais kārdinājums ir pēkšņi pieņemt, ka reku mums māksla rokā. Viss ir atkarīgs izrādās no manis. No tā, kā es mainos un kā es spēšu savā dzīvē dzīvot labāku dzīvi. Es varu visu izdarīt. Es tagad zinu. Man nevajag nevienu dziedinātāju. Es augu, pilnveidojos, un mana dzīve ir drošībā. Jā, aizrāvies šajā ceļā, sajūtis plūstam svētību, cilvēks var iedomāties, ka tagad viņš ir tik gudrs, ka visu spēj. Redziet, mana dziedināšana jau nebija Jēzus nopelns. Jēzus man tikai ieteica doties šajā ceļā. Es devos un redziet, kā notika. Un lūk, no šī pārpratuma pamodās tikai viens no tiem desmit, kas šajā ceļā iet. Jūs jūtat, cik tā ir citāda tēma. Stāsts ir par cilvēku, kurš pamostās kādā brīdī un saprot, ka pat visa tā mana garīgā dzīve, kur es dzīvoju, arī tā ir no Dieva žēlastības. Mani atkal pamosta zināmas bailes, bet tās vairs nav bailes no iznīcības. Bet drīzāk var būt bailes no iespējas pazaudēt to Dieva tuvumu, ko esmu iemantojis. Ja man kaut kas ir izdevies, tad tas jau nav no manis paša. Jā, man bija jādodas ceļā, lai radītu iespēju Dieva svētībai plūst, bet tā ir Dieva žēlastība, kas mani pilda un nes. Un tāpēc tikai šis samarietis atgriežas pie Jēzus. Viņš metas uz savu vaiga Jēzus priekšā. Mēs lasam viņš skaļi slavē Dievu. Viņš ir sapratis, ka šis Jēzus aicinājums doties ceļā bija ceļa sākums. Un ka pateicība pienākas nevis šim ceļam, nevis tam, ko es tur daru, bet tam, kas šo iespēju man dod. Ja tas netiek ieraudzīts, tad ātri vien pat it kā garīgais ceļš, pat tas, ka mēs esam kristieši, ka mēs nākam uz baznīcu,
var kļūt par šķērsli patiesai Dieva pazīšanai, lai cik tas paradoksāli neizklausītos, jo mēs sākam ticēt mūsu ticīgumam. Mēs sākam ticēt, ka tas, ka mēs esam regulāri kaut ko darījuši, tāpēc Dievs mūs mīl. Bet tā nav. Mums ir jāpatur vērā, ka Dievs ir dzīvs. Viņš ir personisks. Tas, ko es daru, ir tikai instruments. Viņš ir mans pamats. Tikai tad mana tuvošanās Dievam patiešām nav kaut kāda paļaušanās uz saviem spēkiem, bet tā ir manas uzticības izpausme. Un tad izskan šī stāsta patiešām grandiozais noslēgums. Jo redziet, tiem pirmajiem cilvēkiem, kas nāca pie Jēzus ar problēmām, Jēzus dev padomu. Es jums nesaku neko jaunu, viņš saka. Ejiet uz Dievu namu. Rādieties priesterim, dariet to, ko jūs zinat, kas jums ir jādara. Un viņi gāja. Un dažiem likās, ka viņi ar to visu ir sasnieguši. Tikai viens saprat, ka īstais pamats ir Kristus pats. Dzīvā Dieva klātbūtne. Viņš atnāca atpakaļ. Un tikai šim vienam cilvēkam Jēzus saka, celies un ej, tava ticība tevi ir izglābusi. Un nē, ne jau ticība pati par sevi glābi, to jau mēs pieminējām. Tā domāja tie pārējie deviņi. Man izglāba mana ticība, mans ticīgums. Viņi neko citu vairs neredz. Bet Jēzus saka, šī tava ticība, tā ticība, kura saskata lietas būtību, šī ticība ir glābjoša. Kur tu meklē Dievu ar visiem spēkiem, tu saproti, tas ir ceļš. Bet vienlaikus tu netici ceļam, bet viņam, kas tevi šajā ceļā ir aicinājis. Tu uzticies viņam, kas mūs atrod, kas mūs dziedina, kas dod mūsu dzīvei pamatu. Ja cilvēkam ir šāda ticība, ja viņš šādi skatās uz lietām, tad viņa ticība patiešām viņam palīdz.